Šī tradīcija ir radusies 15. Gadā un pirmais skrējiens notika 2016. Gadā. Un sanāk, šis tas tagad būtu jubilējais skrējiens, 5. Gads. Un tā doma bija, jo mēs, kad tiek izveidot mehānisma mācību daļa, puiši regulāri trenējas, mēs tieši bijām pirms tam, kaut kur gadu pirms atbraukuši no misijas, regulāri skrējam, sākam skriet lielas distancēs, un tad rodas tāda ideja, ka varbūt uztaisam tādu distanci, kur varētu katrs karavīrs pārbaudīt savu fizisku sagatavotību un tieši parādīt arī rezultātus. Tāpēc, ka arī šeit arī tā iespēja cilvēkam tieši nodemonstrēt, cik viņš ir spēcīgs un pārējai to redzēt, viņu, protams, to novērtē un arī tad atzinīgi un arī cenšas arī līdzināties tādam cilvēkam, kuri, piemēram, uzvar gan uz 25 km individuālajā, gan uz, piemēram, komandu vērdējumā ar ekipējumu. Sākotnēji tā nav bijis, tāpēc, ka mums, man liekas, tur bija pat 4 vai pat 5 disciplīnas. Un pēc pirmā skrējiena mēs sapratām, ka tad, tā doma visvienkāršākā vai tad optimālākais būtu risinājums ir tieši garākā disciplīna uz 25. Tad komandās tieši 3 cilvēki, jo mehānizācija vienība, tas ir tieši apkalpē, tas ir vadītājs, komandieris un temētājs. Un arī tad individuāli, jo ne katram sanāk dabūt to komandu, arī tad tieši ar ekipēm varētu izskriet un tad sacensties par labiem rezultātiem. Cik es zinu, tad uz 25 bija ap 70 cilvēki. Tas arī ļoti daudz, ir daudz. Tad komandas bija kaut kur pāri 20, ap kur 23-25, vismaz pēc tiem, kuriem bija pieteikuši, varbūt arī kāds bija pašā šodien starta dienā pieteicis vēl klāt. Un individuāli tur bija pāri 200, tas ir kaut kur 220-230 dalībnieki. Tad kopumā tur jau bija, es teiktu, šis ir bija tāds skaitliskā ziņā vislielākais skrējiens, kaut kur, es teiktu, pat pāri 300. Plus tas neskaitot to piemiņas distanci, jo mēs izskrējam 11.00 un mēs nezinām, cik tur startē, bet es pieļauju, tur arī būtu kaut kur ap 200, varbūt arī pat vairāk. Tāpēc, ka, cik es zinu, pagājušajā gadā pirmais bataljons skrēja, bataljons sastāvā to piemiņas distanci ar rotu standartiem un arī tad no pārējiem, arī no nodrošinājuma bataljona, no kaujas atbalsta bataljona, cilvēki, kuri tieši bija uz šo distanci. Un, kā es zinu, no mehānizācijas kājnieku brigādes štābā arī cilvēki skrien.